Re! Viss ēters ir te! Liepājas jauktā kora Līva aizsākumi meklējami tālajā 1937. Gada augustā, kad pilsētas izglītības darbinieki nodibināja skolotāju kori. Par toreizējās koristu paaudzes profesionālo līmeni liecina fakts, ka jau mēnesi pēc pirmā mēģinājuma tas sniedza savu pirmo patstāvīgo koncertu. Mēs katru gadu vai pa pāris gadiem mēs centāmies iestudēt vienu lielo formu. Teiksim, tur nu, Bachs, Kandars, vai Haidns, vai Mozarts, vai Forē, nu, Rekviens. Un tur mēs dziedājam gan Liepājā, teiksim, Svētās Trīsīsīs baznīcā, gan Jāzepa katedrāli. Tam mēs arī braucām, teiksim, uz Kuldīgu un elitāra koncertu, kas bija mums bija ar simfonisku orķestri, tas bija Rīgā universitātes aulā. 80. Gadu sākumā sevi par Līvas dziedātāju varēja saukt arī pašreizējā Liepājas un Dienvidkurzemes koru virsdiriģente Ilze Valce. Viņa šo kopkoncertu bija iecerējusi kā pirmo atspēriena punktu pirms nākamgad gaidāmajiem vispārējiem dziesmu svētkiem. Kurs man asociējās ar ļoti lielu inteliģenci. Kāpēc? Tāpēc, ka šeit dziedāja tiešām izglītības darbinieki, studenti, audzēkņi. Un tātad tas ir tāds, nu kā lai pasaka, latviskās vidas intelektuālais centrs. 80. Gados mēs vēl noteiktos datumos, milzīgos skaitos pūzdami maršus, ne mūsu, maršiem pa Liepājas ielām. Un tātad faktiski kurs Līva, tā bija latviska inteliģenci. Tā vide labākie Liepājas prāti. Īpaši ar Latvijas Nacionālā kultūras centra atzinības rakstiem koncerta laikā tika sumināti 10 Līvas, tā saucamie ilgdzīvotāji. Dziedāšanai vispār mūzikai ļoti liela nozīme. Tā cilvēka arī nu, dzīves prieka saglabā un arī veselībai ļoti noderīga lieta tā ir. Nu, un ar tādu diriģentu kā Jēkabs. Es ir prasīgs, bet viņš arī, man tieši viņa pieeja skaņdarbu tam satura atklāsmē, ja ne tikai uz kaut kādiem ārējiem efektiem, bet viņam ļoti svarīgs ir saturs. Kors man nozīmē gan drīz visu man dzīvi, pusi noteikti, ja ne vairāk. Jā, jo bez kora es vispār nezinu, kā var dzīvot bez kora. Šobrīd koris Līva sastāva ziņā nav daudz skaitlīgs, taču tā ir visu Liepājas puses un pat visas Latvijas kora problēma. Taču Līva ir apņēmības pilna nākamā gada koru karos Latvijas universitātes lielajā aulā ne tikai piedalīties, bet arī būt starp laureātiem, kā tas jau iepriekš noticis vairāk kārt. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.